Nožēlojiet, ka man nav bērnu. Loceklis nav tas, kas tevi taisa par čali? Man ir šizoafektīvie traucējumi. Man nekā Jēzus bija baigi foršais čalis. Problēmas, kas ir konkrēti alkohols. Kas notiks, ja viņš te nomirs? Es skrēju vārīt viņai supiņai, viņa jau ir mirusi. Redziet, man pašai ir tāda neārstējuma slimība. Visam ir sava cena, visam ir sava maksa.